Cikla Latviešu grāmatai 500 pasākumu veidus es uztveru kā atšķirīgu formātu sarunas ar apmeklētāju, lasītāju, klausītāju, skatītāju. Šis ir nacionāls nozīmes notikums, tāpēc ir jāsarunājas daudzbalsīgi, ar daudz un dažādiem cilvēkiem. Mēs veicinām diskusijas Latvijas un starptautiskajā pētniecības vidē, darbojamies kopā ar bērniem, jautājam senioriem par viņu īpašajām grāmatām, aicinām uz tikšanos apkaimju biedrības un dažādas profesionālās kopienas. 500 gadus sarunas notiek zinātniskās konferencēs un publikācijās, kas palīdz atrast nezināmas detaļas, ieraudzīt kopsakarības un pārvarēt stereotipus. Savukārt izstādēs grāmatniecības vēstures notikums attieks vienā telpā ar šodienas skatītāju, un viņš tos var sajust ar visām maņām. Grāmatniecības vēstures liecības ir kā portāls uz visdažādākajām jomām. Sākot no padomiem slīkoņu glābšanai, līdz dziesmu svētku pirmsākumiem, sociālās vienlīdzības jautājumiem vai dīvainākajām receptēm no 200 gadus senām pavāru grāmatām. Latviešu grāmatas 500 gadi ir iemesls pārvērtēt un jaunatklāt grāmatas un rakstītā vārda nozīmi manā dzīvē. Dažādie pasākumu veidi atvieglo ceļu, lai es varētu pakāpties uz grāmatniecības vēstures pleciem, nevis sākt no nulles punkta.